Jau ziņots, ka Liepājas reģiona pašvaldība konkursā par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu uzvarēja pilnsabiedrība vides pakalpojumu Liepājai, Eko Kurzem un Sijā Eko Baltija vida. Rezultāts apstrīdēja Sijā Ragnas Sels, kas konkursā bija piedāvājis par aptuveni 30% zemāku cenu. Iepirkumu uzraudzības birojs atzina, ka taisnība nav Ragnas Sels pusē, tāpēc ar konkursu uzvarētājiem šonedēļ tika parakstīts līgums. Šāda steiga nepatīk Liepājas domas opozīcijas deputātiem, kuri vēl pirms līgumas lēkšanas bija pieprasījuši ārkārtas domas sēdi par šo konkursu. Mēs neko neteiktu, jo starpība būtu 10, 20, 30 eiro centi. Ja? Mēs runājam par 30%. Mums bija aizdomas, ka teiksim, kaut kādu iemeslu dēļ šis pretendents ar labu cenu tika diskvalificēts. Liepājas domas priekšsēdētājs Uldis Seskas gan pauž pārliecību, ka arī tiesa nebūs Ragnas Sels pusē, jo konkurss rīkots juridiski pareizi un tā rīkotājam bija tiesības izvēlēties nevis lētāko, bet saimnieciski izdevīgāko pakalpojumu sniedzēju. Nevajadzētu būt tur nekādiem strīdiem. Tieši pretēji, ja mēs tagad izvairītos un neslēgtu ar uzvarētāju līgumu, tad gan tas varētu vēlāk rezultēties ar to, kad pašvaldībai būtu jāmaksā kādas soda naudas. Ja ir dienesti, kas ir pateikuši, ka viss ir kārtībā, tad jāiet tikai uz priekšu un jāstrādā. Latvijas atkrituma saimniecības asociācijas vadība uzskata, ka konkursa uzvarētāja piedāvātā cena par pakalpojumiem ir adekvāta Latvijas tirgumu. Turklāt iedzīvotājiem tiek solīts arī atkritumu šķirošanas iespējas, bīstamo atkritumu nodošanas vietas, jaunas vidē saudzīgākas atkritumu savākšanas mašīnas un citi uzlabojumi. No tirdzniecības kanāla līdz Liepājas ziemeļa robežai atkrituma apsaimniekošana maksās 11,90 eiro par kubikmetru, bet no pilsētas dienvidu robežas līdz tirdzniecības kanālam 11,89 eiro par kubikmetru. Tas ir nedaudz lētākā šobrīd, tomēr konkursa uzvarētāji nenoliedz, ka šī cena nākotnē varētu mainīties. Jā, varētu pieaugt, tā arī ir atrunāts nolikumā un mainoties nodokļiem, mainoties resursu cenām un darba spēka cenām. Šīs ir pozīcijas, kuras pretendents var, pamatojot savus aprēķinus, sniegt un prasīt. Jo iepirkums ir uz 7 gadiem un ir ļoti grūti paredzēt 7 gadu periodā kaut kādas izmaiņas. Liepājas domas opozīcijas deputāti pēc Finanšu komitejas sēdē notikušajām diskusijām nolēmuši ieņemt nogaidošu pozīciju. Ja pēc tam būs jāmaksā sodnauda par nepareizi slēgtu līgumu vai nepareizi konkursu, nu tad izvērtēsim šo speciālistu kvalifikāciju vai ieņem, atbilstību amatam.